Re, viss ēters ir te! Mazāka no zveja, jo zivju skaits Baltijas jūrā samazinās. Šāds priekšlikums par nākamā gada ierobežojumiem pieņemts Eiropas komisijā. Paredzēts, ka reņģu zveja Rīgas jūras līcī tiks samazināta par 4%, bet brētliņu zveja jūrā par 20%. Ko par to saka Latvijas zvejnieki? Ilis Koziņa sižetā. Latvijas zvejniekiem komerciāli svarīgākās zivju sugas ir reņģis un brētliņas. Bioloģiskās daudzveidības un ilgspējīgas zivsaimniecības labad nākamgad šo sugu zveju plānots samazināt. Rīgas jūras līcī reņģu zveju par 4%, bet brētliņu zveju visā Baltijas jūrā par 20%. Ietekme uz nozari gan nebūs liela, prognozē zivsaimnieku organizācija. Es domāju, ka liela ietekme nebūs, jo mums jau 3 gadus iepriekš bija samazinājums pa 20%, attiecīgi 2 gadus viņš atkal pieauga, pa 20-18, var teikt, ka viņš staigā tādā 3 gadu periodā uz augšu, uz leju, nu, un zvejnieki arī ar to arī rēķinās, ka tāda zveja arī būs. Situācija ar reņģu krājumu Rīgas jūras līcī kopumā jau vairākus gadus ir laba, tāpēc zvejas samazinājums tieši līcī par 4% nebūs sāpīgs. Turklāt Baltijas jūrā kopumā, tas ir ārpus Rīgas jūras līča, reņģu nozveja tiks palielināta par 14%. Cita situācija ir ar brētliņu zveju. Tas, kas mums varbūt sāpīgākais no šiem samazinājumiem, tā ir brētliņa zvejas iespējas. Es varu teikt, ka droši vien sarunas vēl notiks, sarunas ar Baltijas jūras valstīm, un iespējams, ka tur var būt kaut kādas variācijas, cik liels būs šis samazinājums. Pašreizējais Eiropas komisijas piedāvājums samazināt brētliņu nozveju Baltijas jūrā par 20% ir saistīts ar to, ka šī zivju suga ir mēncas barības suga. Un tā kā mēncas krājums nav labā stāvoklī, brētliņas ir vajadzīgas mēncas atjaunošanai. Diskusijas par konkrētiem ierobežojumiem turpināsies vēl septembrī. Plānots, ka gala lēmums tiks pieņemts 17. vai 18. oktobrī, kad piedāvājumu izskatīs Eiropas Savienības padome. Ilija Koziņs, Latvijas televīzija.